Kļūda līdz ar to īsti jau nav ar ko atšķirties. Ja tehniski elementi ir izpildīti līdzīgos sarežģītības līmeņos, iegūst līdzīgus punktus, elements skaits tikai 5. Tāds arī. Nu un tagad mūsu jau pieminētais Igaunijas pāris Irina Štorka un Tāvī Rants. Pavarosim viņu sniegumu. Relatīvais viņu personīgais rekords ir diezgan labs, kas ļauj viņiem ar cerībām skatīties. Uz perspektīvu proti uz izvēles deju. Teorētiski viņi arī tagad varētu uzņemties līderību. Tie paši 52 punkti ir līdzīgi kā Itāļiem.